Daudzām paaudzēm Meža prospekts saistās ar zoodārzu, bērnu dzelzceļu vai karuseļiem un slidotavu. Bet dziesmu svētku laikā Meža prospekts kļūst par dziesmu svētku galveno ielu. Meža prospekts Sarkandaugavā pie dzelzceļa ir aktīva šoseja mežā. Ielas labajā pusē iekārtotas dažādu konfesiju kapsētas. Un 1940. Gadā uzcelta Romas katoļu Kristus karaļa baznīca, kur savulaik kalpojas arī kardināls Jānis Pujāts. Aiz Inču kalna ielas rindojas glīti uzpostas saurupmājas. Ēkas celtas 20. Gadsimta 30. Gados, kad sākās Meža parka apbūves otrā kārta. Prospekta vidusdaļa apbūvēta arī pēc otrā pasaules kara. Ielas trasi nosprauda jau 20. Gadsimta sākumā starp tagadējiem Siguldas un Koknesis prospektiem un 1911. Gadā nosauca par Ķeizara prospektu. Tagad iela stiepjas 2,5 km garumā un jau 85 gadus tā ir Meža prospekts. Visvairāk ļaužu un auto atrodas iepratī Rīgas zooloģiskajam dārzam. Hermaņa Zēberliha projektētie vārti Meža prospektā 1 ir no 1912. Gada. Hermanis Zēberlihs un Georgs Kufalds ir dārzam veltījuši ļoti daudz pūļu un entuziasmu. Un joprojām ir saglabājies senais plānojums un arī daudzas no senajām celtnēm. Pirmais pasaules karš pārtrauca zooloģiskā dārza darbību 17. Gadā. Zoodārzs vairs praktiski nepastāv un dzīvnieki ir aizvesti vērtīgākie dzīvnieki uz Vāciju, bet tad 21. Gadā šī teritorija tiek atdota sociālās apgādības nodaļai un te tiek iekārtotas bērnu vasaras nometnes. Aiz vārtiem redzamā kantora ēka ir kalpojusi gan kā kantoris, gan arī kā dzīvokļa direktoriem. Un cik mēs zinām, tad tur ir dzīvojuši divi direktori. Pirmais direktors Kārlis Drevē un vēlākos laikos Arvīds Vīksne, kurš te sāka strādāt ar 1940. Gadu. Jau no pašām pirmajām dienām tā bija ļoti demokrātiska iestāde, pieejama visiem un biļešu politika bija tāda, kad svētdienās, kad rūpnīcas strādnieki ir brīvāki, tad biļete maksā lētāk, 20 kapeiks pieaugušajiem, bet darba dienās, kad ir brīvāk tāda bagātāka cilvēka un var doties pastaigās, tad biļete ir mazliet dārgāka, 25 kapeiks, bet bērniem ar vienu tikai 10 kapeikas. Šīs ir zooloģiskā dārza restorāns, kurš bija atverts kopā ar zooloģisko dārzu un apmeklētāji varēja šeit atspirdzināties. Šīs restorāns pastāvēja līdz Pirmām pasaules karam, un kā mēs varam lasīt Kārļa Grevē vadoni, ka ienākot bufetes zālē, visus apmeklētājus sagaida molukas kakadu, kas nepārtraukti pļāpā krievu valodā. 30. Gados uz šajieni brauca labi situēti kungi. Šeit bija Rīgas zooloģiska dārza restorānam bija savs orķestris, bija arī visādi priekšnecumi, var iet tie programmas, var būt. Smalkajā zāle varbūt bija arī kāds kabinets, kā mēs lasām vienā otrā programmiņā. Un tad šīs restorāns bija interesants ar to, ka kungi uz šajienu varēja atbraukt arī pēc pusnakts. Jo Meža parks bija ārpus Rīgas teritorijas, pēc otra pasaules kara restorānu vairāk neatjaunoja. Šo ēku pielāgoja citām vajadzībām un nemaz nebija slikti, jo 48. Gadā šai mājā atvera jaunu Rīgas zooloģiska dārza akvāriju. Lielajā restorāna zāle atvera kinolektoriju. Tur rādīja filmas, lasīja lekcijas, un, protams, mūsu kolektīvam akvārija zāle ir tāda saviesīga vieta. Šajā zālē sākās arī atmoda. Jāsaka, Rīgas zooloģiskais dārs visas pārbūves atmodas laiku bija, es domāju, ka priekšā mēs varam ar to lepoties. Mēs bijām izsaukti uz partijas komiteju, mums tagad mīļi tā runāja, kas mums ar to notiek, vai mēs kādu tur citādas tautības cilvēkus tur nepārāk mīlām, bet mūsu sastāvs bija tik raips, ka nosaukt mūs par nacionalistiem bija vienkārši muļķīgi, ja tu lāgi vēl nezinu, kur garumzīmi ielikt. Zāle 1994. Gadā atverta Latvijas abinieku un rāpuļu ekspozīcija. Jo te mēs atgriezāmies pie zoodārza mērķiem pirms daudziem gadiem, ka pirmām kārtām jāparāda mūsu Latvijas dabu. Un tad šajā zālē tagad var apskatīt visas Latvijas 13 abinieku sugas un visus rāpuļus. Visus interesantos faktus, arī to, ka zoodārzā pirms gada izlēma, kurš būs Latvijas prezidents, kā arī fotogrāfijas, kas noderēja zoodārza simtgades albumam, darbinieki krāja nesen atjaunotajā Baložu mājā, kas tapusi ar tagadējā direktora Rolanda Greiziņa gādību.
30. Gadus. Atcerās Oskars Lūsis, reizi nedēļā kopējiem bija ar lielu grozu jābrauc ar tramvaju uz centrālu tirgu pēc svaigām zivīm. Galvenokārt reņģiem, ūdru un putnu barošanai. Ar smirdošu grozu mums bija jāstāv vāģa vadītāja nodalījumā, jo pie pasažieriem mūs neielaida. 30. Gados šī bija vienīgā ieeja zooloģiskajā dārzā. Un šajā laikā zooloģisko dārzu vadīja docents Laimonis Gailītis, kurš bija entomologs, bet zooloģiskais dārzs viņam bija tāda sirds lieta. Kā jau alaži dzīvojam, kīša zēra maliņā, mēs dievotā. Galvenais ir sadzīvo, kur vienalga mīļotā. Tam jābūt tā, jo nedzīvojam, mēs pasakā. Mēs dzīvojam Kīšezera maliņā. Krastā ir kafejnīca restorāns, tas arī celts tajā pirmajā zoodārza pirmsākuma. Bet manas paudzes cilvēki, tie, kas bijuši bērni pirms gadiem 30, 40, atcerās, Kīšezeru varbūt savādāk varēja atnākt uz zoodārzu, varēja aiziet uz peldētavu, nopeldēties un varēja arī iekapt kuģīti un aizbraukt atpakaļ uz Rīgu. Taču akmeņu stāstus var dažādi interpretēt. Vēl 1982. Gadā laikraksts Cīņa tēlaini aprakstīja, kā Rīgas atbrīvotāji 1944. Gada 13. Oktobrī barojuši izsaukušos zvērus Meža parkā. Zoodārza darbinieki gan vienmēr zinājuši, ka vēsturiskā patiesība ir pavisam cita. 44. Gada oktobrī vācieši no Rīgas bija aizgājuši, zooloģiskajā dārzā bija palicis tikai direktors un 6 darbinieki. Karam gatavojās, bija pārtikas krājumi, bija pat sarakti bunkuri un cilvēki gaidīja, kas nu būs tas klusums. Nu, tepat zoodārza Kīšezera malā, zoodārza malā parādījās divas laivas. Uz katras laivas bija pa lielgabalām. Tie bija padomju karavīri, kas ieņēma Rīgu. Zoodārza kolektīvs viņus sagaidīja, pabaroja un izpildīja viņu lūgumu, iedeva divus pajūgus arī ar pavadītājiem. Pie Brasas pārbrauktuves tilta nebija, pārbrauktuve arī bija izpostīta. Tur tos lielgabalus izkrāmēja, divreiz izšāva, nezinu kādā virzienā, tur ir varianti. Un zoodārza darbinieki tika palaisti laimīgi mājās. Viss beidzās labi. Vēlāk direktors Arvids Rīksne, acim redzot tajā pašā aktu zāli svinīgajā aktā pa godu atbrīvošanai, stāstīja šo stāstu kā zoodārza loma Rīgas atbrīvošanā. No otrā stāva logiem varēja skatīties tieši Tīģeru būdā. Savās atmiņās par bērnību toreizējā Ezermalas ielā 8 raksta pulkveža Viļa Januma meita Velta. Pulkvedis Vilis Janums vēsturē paliek kā drosmīgs cilvēks. 1945. Gada aprīlī viņš, būdams Latviešu leģiona 15. Divīzijas 33. Pulka komandieris, nepilda pavēli doties aizstāvēt Berlīni. Un tā tiek izglābtas 824 latviešu karavīru dzīvības. Daži ēkas tikai bija ātrāk, bet lielākā daļa tapa tikai 20. Gadu otrajā pusē. Un tad sekoja viens ļoti strauši meža parka attīstības brīdis no 1928. Līdz 1930. Apmēram 2. un 3. Gadam. Kad šo apmēram 5 gadu laikā tapa vismaz 170 ēkas. Arhitektūrā valdīja tā sauktais funkcionālisms, ko pasaulē pazīst kā moderno kustību, ko vizuāli viegli var iztēloties kā tādu kubisku apjomu kārtojumā veidot ēciņas, parasti ar plakaniem jumtiem, taisnstūrainām formām, tad bija tāds modas elements kaut kur kāds apaļšlodziņš. Parasti labi var redzēt arī ēku telpisko struktūru, kāpņu telpas ir izceltas, atbilstoši tam, ka tā ir telpa, kas iet vertikāli cauri ēkai, tad lielākoties ir tāds vertikāls iestiklojums, bieži vien arhitekts saka termometrs. Ļoti populārs bija sauklis būvē sev un vēl vienam cel šīs nelielās dzīvojamās ēkas, ar diviem stāviem, kur katrā atradās pa vienam dzīvoklim. Pirmā stāvā viens iedzīvotājs, otrā otrs. No šodien amizantā veidā to jau var pie ieejas redzēt. Divi elektrības skaitītāji ķermeņi pielikt fasādē, nu diezgan, jāsaka, ignoranti pret ēkas arhitektoniskajām kvalitātēm.
30. gados Meža prospektā divķemeņu māju uzceļ inženieris Mārtiņš Rops, kas strādājis pie Dolas spēkstacijas projekta un bijis ķeguma būves galvenais inspektors. 1940. gadā, kad armija liek atbrīvot veselu kvartālu Hanzas ielā, viņa namā patvērumu rod komponista Jēkaba Graubiņa ģimene, kas Latvijai devusi izcilus mūziķus arī pianisti Ilzi Graubiņu. Siguldas prospekta stūrī ir divas kultūra vēsturiski ļoti nozīmīgas ēkas. Meža prospektā 14. Tā ir arhitekta būvinženiera Teodora Hermanovska projektēta ēka. Viņš ir noteikti šī funkcionālisma, ja modernās kustības pionieris. Otrā Siguldas prospekta stūrī ir pazīstamā kordiriģenta Artūra Babkovica ēka, kur ir projektējis Ernests Štābergs. Nu, ļoti pazīstams arhitekts, profesors, viens no trīs arhitektūras darbnīcas vadītājiem Latvijas universitātē. Meža un Koknes prospekta stūrī ir vienīgā sabiedriskā ēka. Pirmajā stāvā ir ne tikai viens neliels dzīvoklītis, bet arī veikaliņš. Tāds viņš bija oriģināls, šobrīd darbojās kā kafejnīca. Augšējā stāvā bija divi dzīvokļi. Tāda viņa arī šobrīd tur. Ēkas arhitekts ir Dāvids Zariņš. Meža prospektā ir vēl viena lieliska modernās kustības forma valodā veidot ēka. Tā ir pēc mazāk pazīstama arhitekta Bartolda Hammera celt vienģimenes ēka, bet nu, tā varētu teikt ir kā tāds kanonisks piemērs šīs arhitektūras formālā izteiksmē nopaļotiem stūriem ar horizontāliem balkoniem. Turklāt eleganti. Šīs ēkas arhitektūrā ir iekļauta arī tā sauktā art deco stilistikas elementi, ko var redzēt durvjailās, vēl saglabājušamies autentiskā viena neliela lodziņa rāmī un arī kāpiņa telpas interesantajā logu pakāpēja dalījumā. Mēs nevaram lepoties, kā tagad lielajās dižajās mājās ar ļoti daudzām istabām un katrai nodarbēja savu istabu, mums gluži tā nav. Bet viņā mēs jūtamies pietiekoši labi un ir sava aura šai mājai. Es Mežparkā dzīvoju 33 gadus, te ir izauguši mani bērni, tagad ir mazbērni un Frīda šeit dzīvo, Kallo. Viņa ir manas meitas sunītes, kas arī pansijā no centra atbrauc, lai šeit atpūstos. Bija pirms kādiem 5-6 gadiem Rīgas domē tāds lēmums, ka Meža prospektu otru pusi apbūvēs. Un iedomājieties, kas būs, ja katram, nu, tur 1000-1200 mazāks ilgabals nebūtu, piešķirta, respektīvi tā meža vairāk nebūtu. Un es domāju, tas būtu liels zaudējums, jo par to ir jācīnās, jo meža gal galā pieder mums visiem rīdziniekiem. Šeit dzīvodam redz, kad ģimenes ar maziem bērniņiem nāk un iet un mežā pastaigājās. Es domāju, ka tas ir Meža parks pats par sevi dāvana Rīgai. 1950. Gadā Meža parkā atklāja kultūras un atpūtas parku 420 hektāru platībā. Nosfaltētā galvenā aleja ved uz zaļo teātri, kafejnīcu, kinoteātri, bērnu pilsētiņu un panorāmas riteni, bet kopš 1955. Gada arī uz lielo estrādi, jeb dziesmu svētku estrādi. Šī ēka celta 1928. Gadā pēc arhitekta Indriķa Blankenburga projekta. Tas bija arhitekts, kurš ir dāvājis Latvijai simtiem skolēks. Vēl tādās nedaudz vēsturiskās formās risināt māju, bet pietiekam eleganti un atturīga. Šodienas izskats, protams, pārsteidz. Īpašnieks acīm redzot ir gribējis padarīt skaistāku šo ēku. Arhitektūrai grūti runāt par gaumi vai ko, bet no šeit laikam tas gaumas faktors ir tas, kas to ēku ir vienkārši padarījis nedaudz amizantu. Meža prospektā 36 ir arhitekta Pētera Bērskalna celta ēka. Bērskalna kā arhitekta privāta praksē tieši ģimenes māju klāsts ir ārkārtīgi plašs. Šī ir viena no elegantākām, kur ir tā savdabīgi interpretēta ar trīsstūrveidīgo rizalītu vidū, kuram iet cauri funkcionālismam raksturīgā vertikālā iestiklojuma spraugais. Tās, protams, ir kāpiņtelpa. Meža prospektā līdzās pirmskara villām veselu kvartālu aizņem arī tūlīt pēc otrā pasaules kara celtas mājas. Interesanti ir inženiera Mārtiņa Kalniņa māja, kur dzīvo viņa meitas mākslinieces Violetas Jātnieces ģimene. No sākuma mēs dzīvojam Pārbats ielā. Mums bija skaists četrstabas dzīvoklis, bet padomu laikos, kā jau tas notika,
kādā dienā ievācās vēl divas krievu ģimenes. Un mūsu dzīvoklis pārvērtās par komunālo ar kopēju plīti, kopēju pieliekamo vannas istabu. Un mana mamma to vispār nevarēja pārdzīvot, tas vispār bija šausmīgi. Mans tēvs strādāja būvmateriālu ministrijā un bija ļoti labs speciālists. Un viņam piedāvāja šo zemes gabalu. Tad tas bija Staļina rajons. Šajā kvartālā sadalīja kādas 9 zemes gabals, un tie visi bija vienkārši cilvēki. Te šī bija kurpnieku māja, tālāk bija dzelzceļnieks, Saveļļavs arī bija kaut kā celtniecības inženieris, blakus ir Strebejko Konstantīns, tūkotājs, uz Stūrīša aktieris Alfons Kalpaks. Tā kā naudas nebija. Tajā laikā varēja dabūt vecrīgā no sagrūšām mājām, no kara sagrautām mājām, ķieģeļus, ko pašiem vajadzēja šķirot un pēc tam viņas pa lētu naudu varēja nopirkt. Sienas ir būvētas no izbrāķētiem siparaks blokiem, bet tēvs bija, viņš bija ar ambīcijām, viņam vajadzēja kārniņu jumtu. Kārniņus atveda kaut kur no tūjas, no laukiem. Mēs ar brāli, man bija kādi 12 gadi, viņam 14-15, mēs tos kārniņus mazgājām, tīrījām un paši savām rokām devām augšā, par dzīvojam tur pa bērniņiem un savām rokām visus uzdevām augšā, tēvs paliek tur likt tos kārniņus. Tāds bija pirmais jumts. Būvniecība gāja kāds 20 gadus. Tā kā es aprecējos, tad mēs sākām izbūvēt to augšstāvu, it kā bēniņas. Un mans vīrs prata visu, ko darīt, un viņa darbs ir tā mūsu istaba ar tiem izbūvētiem dēļa griestiem. Bet jumts sāk tecēt. Pirms pāris gadiem mājā izgāzās priede. Un šo daļu visu sagrāva, un viens no priedes dariem vispār iekrīt iekšā. Un tad mēs sapratām, ka jāliek jumts, un par godu tēvam jāliek kārtīgs kārniņu jumts. Es guļu, tur aiz tā lielā loga, bez aizskariem. Un, kad es pamostos, es redzu priežu galotnes un debesis. Un tad es vēl vienu brīdi es agri mostos. Un tad es skatos uz putniem un uz vāveri. Un tad es izdomāju savu dienu, es mostos labā garstāvoklī, jo es redzu debesis. Šī ēka Meža prospektā 58 ir uzcelta 1933. Gadā, kad beidzās tas ārkārtīgi straujais ēku celtniecības vilnis. Viņas autors ir arhitekts Jānis Rutmanis. Kopā tā ir atkal šī funkcionālisma modernās kustības vispārējā izteiksme, bet stūra izvirzīto daļu akcentē ārkārtīgi slaida augsta tieva kolonna. Tas ir ļoti interesants tālaika arhitektūras elements, kas atspoguļoja tieksmi vai tendenci vai vēlmi atrast tiešām kaut ko tādu, kas latviešu arhitektūru padarītu latvisku. Blakus ir ļoti korekta, zolīda celtne nedaudz vēlāk, 30. Gadu otrajā pusē tapus pēc arhitekta Anša Kalniņa projekta. Viņš bija ļoti ražīgs arhitekts. Šeit ir jau 30. Gadu otrajā pusē raksturīgā izteiksme, ka pienāk klāt šim kubiskam apjomu kārtojumam arī kādi klasiskie elementi dzegas, kā mūžīga vērtība atspoguļojums latviskā tālaika izpratnē interpretācijā. Divas adreses Meža prospektā 68 un 76 saistītas ar izcilo vēsturnieku Simonu Dubnovu. Viņš uzrakstījis ebreju tautas vēsturi 10 sējumos. 1922. Gadā Simons Dubnovs bija spiests bēgt no padomju Krievijas un apmesties Berlīnē. 1933. Gadā viņš atstāja hitlerisko Vāciju un ieradās Latvijā. Profesora arhīvs aizņēma veselu istabu Meža parka mājā. Viņš pirmais, kas izstrādāja tādu vēstures koncepciju, ka ebreja tauta, kas izkliedē pa visu pasauli, jo mēs visi zinām kopš otrā tempļa nopostīšanas mūsu ēras 70. Gadā. Un viņa varējusi saglabāties tikai tāpēc, ka viņa alaži ir kopusi savu garu, savu reliģiju, savu kultūru. Un tā ir bijusi viņas dzimtene. Un ebreja vēsture ir šī ebreja nacionālā gara, šīs nacionālās kultūras evolūcija. Tā ir viņa koncepcija. Rīgā iznāk
daļa viņa darbu idišvalu valodā. Un tur ir īpašs viņas ļoti svarīgais un unikālais pētījums. Trijos sējumos uzrakstītā hasidisma vēsture. Ap 37. 38. Gadu viņš arī paziņoja, ka savu radošo darbību viņš beidz. 30. Gadā šeit plaši nosvinēja viņa 70. Gadu jubileju. Nacistu okupācijas pirmajās dienās, tātad 41. Gada jūlijā, viņš ir ticis apcietināts. No mājas grāmatas viņš ir izrakstīts 5. augustā. Oktobrī viņš jau bija Rīgas geto, kur viņš atkal mēģinājis rakstīt un strādāt. Viņa arhīvs tā arī nav atrasts. Saucerīta Viesa savā grāmatā Mežaparks pilsēta Priežu silā 40. Gadus raksturo īsi – kara un miera posts. Taču pēckara paaudze algs dzīvot un nākošajā desmitgadē Meža prospekts kļūst par sporta un atpūtas centru. Bērnu dzelzceļas atceros, es viņām braucu atklāšanā. Bērni paši bija vadītāji, bija kontrolieri, bija kasieri. Un ļoti interesanti bija no Meža prospekta līdz gandrīz vai Ķīšezeram tas bērnu dzelzceļš veda. Ziemā Meža parka bērnu vai nu šļūts no kalniņa vai slēpot gāja pa Meža parku, jeb šūšos paši slidotavu bijušo. Šeit bija tādas lielas kamanas, un pie tām kamanām, kas nemācēja vēl, tie turējās un slidoja. Un vecāka, ka tāda pavisam maz bērniņas iesēdināja kamanās un arī slidoja. Ledus bija tiešām ļoti labs, var teikt, kā Medeo, jo mums bija ļoti labs ledus meistars, un viņam bija tāda milzīga smagā mašīna, tā, kur tika piepildīta ar siltu ūdeni, un aiz tās mašīnas jūkās liela lupata, un tad tas ledus tika liets, un ar to lupatu kaut, es nezinu, kādā veidā tika nogludināts, tā, ka bija tā kā īstā Medeo. Mēs, kad no slidotavas braucām, tad pa Meža prospektu vienmēr brauc otrais trolejbus, kas tagad vairs nav. Un tad, lai varētu tai trolejbusā tikt iekšā, puikas paņēma norauz stangas, trolejbus apstājās, un tad viss sakāp iekšā un brauc uz mājām. Un tur bija tāds vadītājs Viktors, un zinu, ka tagad es sāku iet mazākajās klasēs centrā vidusskolā, tad viņš man apstājās pie mājas. Māju cēlis mana vecvectētiņa brālis. Viņam vārds ir Rūdovs Lože. Un viņš bija tāds līdz kaut kādiem saviem 65 gadiem vecpuisis. Viņš bija Latvijas līnu un kaņepāja monopola direktors. Līdz karam šajā mājā, šajā lielajā mājā dzīvoja tikai trīs cilvēki. Viņš, viņa brālis, arī vecpuisis, vada Emīls. Un Kalpone Karolīna. Viņš ļoti labi zināja, strādāja tūp pie valsts amatpersonām, kad sāksies, ka nāks iekšā no Krievijas cilvēki, ja, un, ja teiksim, māja nebūs pietiekami apdzīvot, tad to māja droši vien tur rados Krievu ģimenēm un būs, nu, nebūs tā, kā viņš to vēlējās. Un tad viņš uzaicināja, viņam bija vēl divi brāļi, respektīvi viens ir mana vectētiņa tēvs Pēters, kurš tajā laikā bija ērģelnieks skultē. Un vēl viens brālis Jūlijs, kas dzīvoja, viņš bija Rīgas pirmās ģimnāzijas inspektors. Viņš dzīvoja tur uz vietas pirmā ģimnāzijā. Un tad viņiem bija ģimenes, un tad viņi kopā tām ģimenēm nāca šeit dzīvot visi. Kara laikā ļoti daudzi no jaunajiem, man vectētiņš un viņa brāļi tika paņemti armijā, kurš no Vācu, kurš no Krievu. Un atkal, nu, kāds devās bēgļu gaitās no visiem tiem iedzīvotājiem, un tad kā tā māja bija tāda patukša. Un tagad kā Karolīna, tā viņu ilgadējā kalpone, viņa atkal uzaicināja savus radiniekus, lai viņi nāk atkal apdzīvot to māju. Un tad tie viņas radinieki patiesībā bija mums augšējie kaimiņi, viņi atdeva viņiem augšējo stāvu. Nu, es teikšu tā, nu, kādus gadus, 10 atpakaļ vēl mēs dzīvojām šeit divas ģimenes. Pētera Ložas sieva ir Milda Skojiņa, un viņai ir tās daudzās māsas Rūta, Herta, Austra. Un brālīdze bija Arvīdīša, viņas istabā bija māsu fotogrāfijas, un tad bija Gēte. Un es vienmēr domāju, tas mūsu radinieks, jo viņš tā stāvēja blakām. Man liekas, ka vecām mājām ļoti svarīgi atjaunot tās detaļas, kuras var atjaunot, vai ne? Jo patiesībā
viņas vienmēr iegulsies tajā vietā un izskatīsies viss skaistāk. Ārkārtīgi funkcionāli ir slēģi šeit pie logiem, kurus mēs arī mēģināsim atjaunot, jo tagad, kad tā saule, jā, īstenībā nav labāka veida, kā to logu dabūt ciet ar tiem slēģiem un istabā veidojas ļoti patīkams vēsums. Es noteikti nepiederu pie tiem, kas domā, ka pilnīgi viss vecais ir jāsaglabā cauri mūžam. Es domāju arī, ka jābūt vietai ir nu, izpausties tagad, jā, bet tam jābūt kvalitatīvam pienesumam. Un tam ļoti labs piemērs ir mans tēvs, kurš nu, šai mājai ir ar savām rokām, man liekas, nu, 90% pats atjaunojis. Man vienu brīdi, kaut kādus gadus, apmēram 5-6 atpakaļ likās, ka Mežaparkā tā sajūta ir zudusi, vai ne, ka te ir